lielāka, bet vajag pamērīt, jo tie ir dekoratīvais sīkums. Zāļu sievas Ingvilda un Aiga pašas brida Zemgales pļavās un ezeros pēc ziediem un augiem, kas nedēļas laikā ievīti vainagos. Droši vien, ka tā būs zāļu tēja. Tas ir mums rastodiņš, liepziedi, jā. Tagad saka saulstāvji. Nu, skaists laiks, vajag baudīt, vajag iet pļavā, pašampīt vainagu. Priecāties par sauli, jo saule virs mums ir tāda liela, gruntīga, drīz vairs nebūs. Ar savējiem tikai plašākā lokā šajās dienās ir teiksmiņas dejotāji. Vislabākais ir tas, ka mēs varam dejot, raisīt jauku, pozitīvu sajūtu visiem, gan savu, gan pārējiem. Man patīk, ka citi smaida un tomēdzīgi, lai viss... Jā. Ko jūs novēlat Latvijai un sev? Lai visa pasaule būtu smaidīga, lai visiem nekādas problēmas vairāk nebūtu un lai visiem patiktu dejot. Bet mūziķis Atis Zviedrs šovasar atkal brien Cidoniju dārzā. Kad mani mamma bērnībā veda pa garām biešu vagām, tad es pateicu, nekad mūžā es vairs nekad neiešu pa vagām. Un kur es attapos pirms 6 gadiem vienā kārtīgā Cidoniju vagā. Mums ir 3 hektāri ar burvīgām bioloģiskām Cidonijām. Pagaršo operātori. Kur tava roka? Re, kur ir? Jā! Gūbenē tapušajos traukos Laimdota atstājusi gan papārdes, gan liepu lapas dzīvības dzīslas. Es jaucu kopā dažādu krāsu mālus. Bet uz zāļu tirgu gan man ir arī lapiņas, un daba viss ir tas, kas mūsu pļaviņā mīt. Bet uz kārtīgām kļavu lapām cepta maizīte Madonas pusē. Smaržo, redziet, katrs kuklis ar vainadziņu. Jāņem sagatavojušies un grib redzēt savu saimniekus. Nāciet šurp, līgosim mēs tā, ka kārtīgi nolīgosim, negulēsim un tad nolūzīsim uz 2 dienām noteikti. Bet kādai mazai Elzai, mazam Albertam un citiem ķipariem šie būs pirmie līgo? Kā tad sauks mazo līgotāju? Alise. Alise pirmie? Jāņi? Jā. Labi, ka tāds mazs vainadziņš jāpin vēl šogad, pēc tam būs tie li... Jā, būs maziņš vainadziņš. Pēdējos gadus studiju laikā mēs esam no Rīgas tagad dzīvojam, un tad sanāk tā, ka to pirmo līgo sajūtu var dabūt tad Rīgā. Tā, ar pirmo zāļu vakara sajūtu no pašas vecrīgas sirds, līgotāji atkal dodas uz dažādām Latvijas malām, lai gatavotos līgot ar ģimeni un draugiem, līdz atkal redzēs saulīti uzlecam. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.